Labrīt, 7:01. Daudz vietu Vidzemē rīts ir atnācis balts. Šie kadri no Alūksnes puses, vēl arī Smiltenes, Valkas, Gulbenes novadā. Sniega kārtiņa ir izveidojusies līdz 1-2 centimetriem biezu un vakar vakarā arī Kurzemē, Ventspils, Tals, Tukum novadā sniega un zeme ir nosnigusi balta. Un šorīt braukšanas apstākļi daudz vietu Kurzemē, Rīgas apkārtnē un Ziemeļu Vidzemē ir sarežģītāki. Temperatūra mazliet zem nulles, ceļi aplidojuši, vietām arī sniegoti. Vēl dienas pirmajā pusē snikšana turpināsies un vairāk sniks Latvijas austrumdaļā, bet pēc pusdienā nokrišņi mitēsies un debesis brīžiem arī skaidrosies. Uz saulaināku laiku ir cerība Kurzemes dienvidrietumdaļā, Dienvidkurzemes novadā, kur līdz ar to arī siltākais temperatūra līdz 4-5 grādiem. Pārējā Latvijā tikai 0+3 grādi un pūtīs lēns ziemeļaustrumu vējš. Arī Rīgā vēl tuvākajās stundās brīžiem nelieli nokrišņi gaidām, bet pēc tam debesis pa laikam skaidrosies un gaisa temperatūra šobrīd ap 0, dienas gaitā +2, +3 grādi. Turpmākajās dienās gan laiks Latvijā kļūs siltāks, nākamā diennakts bez lieliem nokrišņiem, pēc tam trešdien mazlietiņ uzlīs, naktīs gaisa temperatūra vēl daudz viet būs tuvu nullai, bet pēcpusdienās 4-9 grādi vietām galvenokārt Ziemeļkurzemes piekrastē vēsāks ap +2, +3 grādiem, bet pēc brīža jau ar kolēģiem vairāk runāsim plašāk par laikapstākļiem šai visai nedēļai. 7:03.